Dunda Gaisprosts. Tas rakstīts 1931. Gads. Ir. Jā. Tad dzirdēt augstums, ir teikt, ka tajā ar to diezgan augsts. Ir bijis zīdu veikals. Vairs nav. Nav vairs zīdu veikals. Te ir bārtās. Tā, aptiek. Viena no divām, kuras slēgt. Te ir kāršais. Padomu laikā tirdzniecības vieta. Tagad nav. Vesā reklāma, koku dēlī turās. Vecēk. Zīmes kaut kāds. Daudz liek. Nosaukumu. Krokodils. Austrālijas. Liels, liels krokodils. Tā bija gal ilmā klausoties. Sešmetrīgs. Tās mājas un viss ir, ko pirmie stāvi zemē. Pagrabi tagad ir. Pinotava Latvijā. Es domāju, ka tas arī ir, viņš ir vecāks vēl ir. Tas ir kaut kāda vecas, kaut kāda iekārta metāla tur ir. Sargbūdiņi. Sirupa fabrika šeit bija. Sirupa fabrika. Tā, Dundagas pils apkaime. Vēl kaut kāda rīķis. Tikai jaunā ieeja, jocīgi logu vietā, jocīgi ieeja sloks, tas kaut kas sloks arī, tad tā nesimetriski, apakšā pārīt maz lodziņa kaut kāda. Šitā pils nav atrakta. Dundagas avots. Mēs esam tikko pie trepīts, ko riten izbrauc. Gadies bija tāda roka mašīna, tāda vinātrinieks. Saka, ko brauc pēc 10 gadiem, ne, pēc 15 gadiem, ko brauc roka mašīna. Protams, tas sīvi, bet vienāk. Viņš bija visu ētākais, tiem diviem, ko piedāvē. Te ir kaut teksts kaut kāds. Dr. Leja. Viņš to sauc par Dr. Leja. Jūcīgi. Tā jūs teicu, ka viņš vecas fotogrāfijas. Doktorāts mūžas mēģi. Fotogrāfija 2019. Gads. Arī. Atē 2006. Gada. 2019. Gada fotogrāfija. Arī, ko te patās ir spēks un slūžas ūdenskritums. Mēs blokām viņš ir. Tā ir. Tā slūža. Ar kājām aiziet. Te patās. Var parādīt, ko pīt. Kā slūžas pat tās. Tā puse ir. Kā vajadzēja redzēt? Ai, nevar redzēt. Ai, te nupļaušu vakar. Nebija nupļauts. Nē, nevar redzēt. Aizaudz viss ir. Tur kaut kur, tur iekšā, tur. Tur. Aiziešu. Nu, te upīt tek skaisti. Tas tu pītek. Pauc, pāc, vai kaut ko
ko tam līdzīgs vairs tur. Vēži nav, iztās. Gribas kādu vēzi noķert. Būtu jāiepriet, nu, jāpat ir vēži. Varbūt, ka ir. Ne, to ibridīgi pamēģināšu. Filmējam to saucamo avotu. Tā ir čugumpļuba, bet puškas iztās. Pagaršīt. Nu? Dedam sūdens pagaršu. Nav nekāda pagaršu. Tīr nekāda vaina. Šeit ir kaut kā trūpa nāk. Tu viņš šo puisi, pīstam redzēt jau. Tas ir kaut kāds 2 gadus vecs jau. Tik kaut kā trūpa ir. Bet iztās tās, pat tās beidzās. Tam ir kaut kāda liela trūpa. Labi, pīsim, pasīsimies. Nābots, nufinēts. Kaut kāds tur tā, kaut kāda motece. Akmeņa krauma. Bet es esmu ciet, ka ja kaut kas daudz tek no augšu, un ka viss izticējas, vispār ir. Un te no šitā kalna tekāra, māla kalna tekāra. Aplikts, labi kārtots. Un tā, nu. Cilvēku pasēdēt, arī pasēdēt var. Kas var pasēdēt? Nē, tā ir vaina. Ejam tālāk. Tikko pigā liela čūska ieskrēja ūdenē. Un čūskas te ir. Bet jau viens, tas pats avot te ietek iekšā. Ka viņš dzied. Bet ziltiņas, ķirziciņas. Man tagad čūskas iepildīja, es pati gribēju roku bāst. Saka, nesam būt kādu. Te ir dziļš parī. Šeit. Te ir tāda bedra. Iztās tā kā pelda vieta vajag būt. Te ir bedra liela. Te tāda. Nu, metrs. Vairāk pa metru. Un tā. Labi, te neko neaizkacēšu. Labi, aiziesim līdz. Sunīti nevajag. Es dundāku spirti uz te kaut kādu vēl tādu pašu. Tad ir bijuši, ko zinu, kaut kāds durvis bijuši zemē. Tik kaut kāds pārmūrēts ir pārtaisīts. Es domāju, ka uz šība ir tikai divi logi. Es durvis, pēc tam pa logu pārtaisīts. Tur viena pārsedze, uzlikt otra pārsedze, kaut kas pārtaisīts. Tas nav jauns, tā ir kaut kāds pārtaisīt ēkvēts. Jā. Darīgi loks aiztaisīts, iet pārtaisīts, kaut kas pārmūra, pārlikts. Viena dura kaut kādā lejā. Kaut kurīna. Šitā ir spēkts tad ceļš tā. Šitā ir spēkts ceļš. Tad, kad 1995. Gads bija nofotografēts, ka viņi jau esoši jau ir uz vietas. Cietniecības fotografijas nav, ir tikai jau esoši būs, bet viņi vecāk. Izstāst, ka tā ir kaut kāda, te ir noteikti slūžas, vienmetas nātas ir un īsās biksis. Protams, ka te ir ļoti daudz ēcas būs un pēc tam. Un tā slūža, jā. Nīkrīt, tik nav kāda krauja, dubļi, viņa bija tāda mala, ka te ir sira, tiksim, ka te ir vaļā, te viss te tiekas lejā. Viss tāds tagad dīķis apakšā var teikt ir. Un te viss apakšā ir. Un te var dzirdēt, ka to puses tek ūdens. Šitā ir spēcacija. Spēcības jauns.
teica, ka tur bija, te pusē bija puķu veikals bija uz gadiem. Kas tur durvi rakstīts? Ā, Lielziets. Un te bija tā zīda veikals noliktava. Lielziets. Apsīsimies noliktava, tad nav aizslēgts, nav. Atstutēts ir. Pastīsimies. Patvarīgi. Kā iztās. Nu, brūk kopā viss. Lielziets materiāls tev. Tā. Patuļīgi igājumi pastējāmies. Koki, oši, prieda viena, melnalkšņi, pļava. Nu, skaisti, koki ļoti, ļoti augsti. Ziniet, tas ir augstums ļoti liels. Tā ir vairāk tikai 9 stāvu māja. Ticiet man, viņi ir lielāk. Ļoti augsti koki ir. Nav viņi veci, bet viņi ļoti augi, gari izauguši. Un tu... Un te ir kaut kāds māja bijusi. Kas ir te? Kā piebū? Ir kameni lido. Vai, mēs nātras man cērtu. Kā jā? Bet te kaut kas bijis uz vēl zemāks. Viss zemāks bijis. Labi, dodamies. Dodamies augšu. Ir pīlīti tur. Ir kāds gariem pīļu mati, kad bēdiņiem tur ir. Aizpildē. Uzvāk laktē mati, skatās manīm. Es tu nelīdzējām, vai gal. Augsts laktē. Un tik augstē. Es nu labi ir. Es noiet lejā, bet mums vajag vistas te. Vajag vistas krauju. Tu esi stiprinājumi tādu, lai nenogļūtu smalu. Tas mums kāds krauju te ir. Te pat žogli mēģinu, pat domāju žogli tikšu. Jo te ir krauju tādu. O, nē, te ir. Te ir. Labi, te es gados, ka tas ir stepīts koka. Koka. Te tāda koka tepītes, es pēc sev atpēc ceļā mēģināšu nokaut. Tā iebraucamies te tāda ainalē, kas izvēsties nopļauts. Tur ir pils Dunalks, kas tiem koki ir. Rīķīts, kas uzpludināts. Tur ir tilts, tur pret teikt ir tieši struklāk liela. Viņam struklāk licina par labklājību. Baznīca skan. Ziet, tur ir galvenās rūklāk. Baznīca skan. Pils. Tas ir Dunalks domas vērka. Zaļa pļāva ir pļauts, laukas. Nekur nevajag pļaut. Vajag jau kāds līgo dienu šodien ir Jāņas zālē, kur var sapļaut. Nu, teikt, te būs šilt, ka tas ir aizsargājama pļāva. Varbūt tas. Rakstīts. Ā, tur ir reklāma, ūdina sēdniecības reklāma. Jaunieši ir aliņi. Pūkola sala, laikam. Pat tam līdzību nosaka. Miksēs ķirtiens aizmigrēja. Tas ir tas, kur brakstīs pupuls. Neredz, ko pupuls vēl brakstīt. Ai, kur? Redzu. Oi, viņi nevar viņu rok. Viņi nebūs kristutni. Tā. Pupuls sal. Strūkaka. Skaists atspulks, pienotavu vecākā Latvijā, kas vēl joprojām strādā. Tā, nu, vītoliņa tāda sudraba.
Tāls ir 34 km, maz ir bet 24, vīdeli 14. Nu, īstā vietā esam. Tā, dabu drosim. Tāds, izpaļts labs. Šitas ir piebūvēts nesen gājējiem paplašinājums. Ceļi. Protams, skaisti. Tikai, kur šeit peldās cilvēki? Peldētā neredzim, kur. Es meklēju peldētā. Tagad skatos. Skaists atpūgi. Vienkārši skaisti ainam. Ko? Ko lai saka? Trūkaka diezgan liela, īstenībā. Te ir nokļauts viss. Pils, tur ir pašā pils. Un tur ir kaut kāda arka. Es tur aizbraku, tas ir šis, kas tāds ir. Tāds, kas ir tāds. Tur neviens nekam nebrauc. Ja te nenonāk, tad neredz, ka tur kaut kas ir. Un tur arī kaut kas ir. Paciņu papakšu. Nu labi, nu īstenībā redzēs. Nu skaisti. Pienāk tā. Te sirpa fabrika bijusi esot te iekšā. Lai es varētu, vai tā bijusi, vai te bija pa vīti, laika pa vīti, te bija sirpa. Nu, bija elektrostacija. Nākārt elektrostacijai ir ražošanas telpas. Nu, piena kombinācija, spirta brūzes, sirptais, viss kā nākās. Kur ir enerģija, tur ir dzīvība. Tie oši, baigi augsti izaugšu. Skaistāji nav. Un pašķi tenis. Mašīna pīkst. Tu zules pils. Un pie pils, redziet, kāds pazemes. Es domāju, ka tas viss sauriet. Šāds pazemes. Te viss aizmūrēts ir. Tas ir, nu, ķīļļimu taisīts. Ķīļļu kārtas. Viss uz zemi. Divas ķīļļu kārtas. Mūrējums ir ļoti, ļoti vecs. Tas nav sīgadīgs mūrējums. Par 200. Es krisētu par 400 gadīgu mūrējumu. Par 400 gadu. Apkārt ķīļļi. Nu, kā mums nestāst, ka mums vēsturē būtu bijuši ķīļļi. Tas ir tāda bagli lieta ķīļļi. Tāda milzīga. Tur ir milzīga ķīļļi. Apmests. Es domāju, ka tie tuneļi bijuši tur uz priekšu, tur līdz galam. Nezinu. Un te ūdens līmenis, kad tur pilds, kas lūžu redzēt. Un tādā ūdens līmenis tāds varbūt kādreiz nebija tas ūdens līmenis. Vēl varbūt vēl tādi. Tagad Dinamburga atgādina. Tur arī Dinsburga iela, arī Dinsburga, bet ne Dinamburga, ne Daugavpils iela, bet arī Dinsberga kaut kāda iela. Es domāju, ka Daugavpils iela tā ir. Un kaut kāds orums izbrucis, kā aizbutināts ir. Kaut kas augšā, te ir kaut kas nobrucis. Ziet, iekšā dzelzis ir. Dzelzis konstrukcija stāv. Vai. Dzelzs, tāds dzelzs stiens, nav mums un rūsējis. Viņš ir vecs, viņam varētu būt ap dzelzim kaut kādu galā, nezinu, kas tas ir. Dzelzs nav rūsējis, nekas iekšā. Un tiek, viņam ir kādi 200 gadi. Iztās, tā kā metināts un kalts. Metināt 400 gadus atpakaļ, metināšu 200. 100 gadus atpakaļ, man kāds mazāk iemācījās tikai metināt. Un tas ir sakalts. Viņš ir šāds lēnti, domāju, šāds lēnti. Tāpēc viņa 10 metrus gara. Un tas nebūs tik vienkārši nav. Un tā. Un kažkam tā kā zibiņa novadītājs mēram. Tāds zvaigs. Kalā. O, tāda. Un tāds. Kas tur vienkārši. Un tā viņa tieši to konstrukciju ir turē. Viņa bet viņa nāk sabrikus. Te ir aizmūrēts bija tas gals. Tad vienkārši zem iebrukus iekšā viss. Tā viņš bija tas sīna, kas cita. Vienkārši aizmūrēt te, pēc tam aizmūrēt tur. Un tas ir jauns mūrējums aizbetinēts. Tas, es domāju, ka tas iet uz... Tie tuneļi iet uz...
kas saucas uz Dome Dundagas, tur tas tunels iet. Izstāst, ka tur iet viņš tālāk līdz tajai mājai iet. Tā arī vecs māja vienkārši atjaunot ir. Un uzdod viņu pa jaunu. Visi ēkums uzdod jaunākas nekā īstenībā viņas ir. Nu jā. Tā jau smūk. Pats esmu uz augšā bišķi. Pats esmu, kas tev kā augšā taistās. Sēņas auga. Nu, ļauts tagad, bet te. Tur nolas te iet. Ten šiet. Un šiet tieši tur iekšā. Es domāju, ka tas tunels bija galvenais tunels. Vārti iekšā. Pilī. Un tik daudz nav atrakts. Viņa mēma tik daudz ienurāk. Viņa bija, es domāju, ka līmenis bija līdz ar, kur tas ir stāv. Tas viss ienurāk. Tad būs īstais pils augstums. Bet nu, tik daudz neviens neraks. Mums pie mums ir slinki. Mums ir uzrakstījušajā vēsturi. Un kaut ko kustināt, nu tas ir, tas vienkārši ir, tas ir bīstam. Vēsturi jāpārraks viss grāmatas. Tas ir tā, baigi tas kustinītas vēl nokvēpes. Jā, nu diezgan augsts gries, pat īstenīt cik metri pabeja lejā. Tagad šāda zīme ir audzīgas. Tagad tiek bīstam. Visai nogrūt. Tur nogrūt. Šeit arī. Šeit arī var nogrūt. Jo šeit ir tas pats tunels. Viss ir viss cauri līdz galam. Un tas tunels, ko te iet uz turien. Tieši te mājā pretī viņš tas tunels iet te. Iet atkār. Te, kur pat iekriek zirb, te pat ir bēdas iekrituši iekšā. Tad tas viņš jau brūk iekšā. Tas tunels iet taisni tur. Viens tunels. Un tas tunels iet viss cauri, tur tā. Es domāju, ka te pusē tas tunels iziet ārā. Tur iziet ārā, varbūt tas aizbrauks, pasīsimies. Ja tur varēs tikai. Par mēs pēc. Es pat tikai tās mans aizdomas tikai. Ir pārbūtis. Te kaut kas ir uzbūvēts, kaut kāds jūtsīgs, kaut kāds nocietinājums. Bet ir plēni priekšā, neļauj gopņiekiem sēdēt. Skatāmies cauri, vai cauri iet kaut kas, vai neiet. Akmiņi kaut kādi ir. Grūti pateikt. Tur ir kaut kāda saliņa, tā ir tā liepa alēja, kaut kāda saliņa kaut kāda. Labi, aizbrauksim savu saliņu. Pastīsimies to saliņu. Šitai doma. Nu, te akti ir kaut kāda. Kaut kāda sistēma apakšā ir. Jūcīgi, kā akti stāv. Tad te kaut kas apakšā ir. Viņš jau neiet taisni, viņš jau kaut ko iziet arī, pat teien iziet, pat teien, viņš pat teien ir iziet arī. Es vienkārši te viss aizmūrēts ir. Skaidrs. Paši tie ķeģļi lieli ir. Nu, lieli, man liela roka ir, jā. Lieli ķeģļi, viņi ir parasti ķeģļis mazāks. Mazāks ķeģļis ir tāds, tik liels tāds. Viņš ir daudzreiz lielāks, platāks un lielāks. Platumā varbūt, ka nav liela, bet nu, tāda ķeģļa liela. Tie ir no, tie kaut kā grauta sarā, un tie veci ķiķiļi ir. Un diezgan lielā daudzumā. Tā. Labi, pagaugs vēl kā pilī. Tā ir pili. Un lejā loga nav jocīgi, te turtiņas tās vai slēgts ir. Viss tās, te vakar izgājām pa viņam ārā. Ibrauks mikšā. Turnītis jocīgs. Es kad granīta puķi te tāda liela. Tā. Viss te ir. Te tāds arkas izstāsts, ka tur kāds durvis bijuši. Tur vienu duru. Te nevar saprast, ka dura kaut kāda bijusi. Nevar saprast, ka tur kāda arka novēro. Te zinu, tur tāda arka. Un te pēc arī, ko izprāci, ka durvis arī ēles bijuši. Kaut kāds ēles bijuši. Nu, tas, nu, tie vārti nav. Tas ir otrais stāvs vienkārši. Līdz tā labas taisīts. Tā, viss. Skaisti. Un te tā
granīta buķi. Mākslas kaut naktspītnes vispārējais. Tā. Dundagas pils priešpusē, kā tā sauc. Nepārliecina. Izstāsts kaut kāds neveiksmīgs samēstarojums. Es domāju, ka šis kalns jānoroka, šī lejā ir īstā ieeja. Nav vēl norokoši. Kaut kas bija augšā. Jā, tie stiprinājumi kaut kādi ir sauc. Tā kā pils bija kaut kā drobnīgs. Ar varbūt. Pīkņa audzēģa sienā. Tā pilsa ir nelielas. Lielas pilsas. Kaut kas nav simtis. Pilsa nebūt. Šis viens no dižo zoliem ir, kur tas dižo zols. Es dižo zols paveklēju, bet es vēl 5 dižo zoli. Es atbraukšu skartai, meklēšu dižo zols. Dundagas kultūras pils vecā, ļoti vecā. Redziet, tur jau ir caurumiņš šifrē. Viņi iet bojā jau. Notakt caurulis, redziet, viss iet bojā. Tur ir koka sienas. Apatums nokrits, tur ir pavar apmests ar koku, to tur logais taisīts, ietiri. Tā ir kāda pārbūvēta vecā ēka par kultūras namu. Viss logais taisīts, uzaisīts liela zāle, ir, kur redzēt, apmetumu redzēt, kad ir apmests. Varēja būt arī baznīca šitā kādreiz. Turnas arī kaut kāds ir. Vakar tagad pasākums notika. Šūpulīts piekšā, bērniņš šūpina. Estrāda Dundagas. Viņi tagad ir uztasīt otrādi. Tā, tad mēs... Tā, mēs tā kultūras nam. Tā, klasiskā ēka. Vai izbrauksim šauks pēc, kas tur, kas tur augšu. Garāžs, garāžs tur ir. Un tupiks, tiek, ka būs. Un tā grūti mīties, jāpārēm tātums. Super. Cita lieta. Tā, tāda. Tad cilvēt. Nē, kāp dzīvots. Pabrauksim par šo iliņu, pabrauksim uz priekšu. Tā, pils. 16. Pudils liek ārpusē. Lai kāds savāc. Tad pa bomžiem rūpējās. Nu, pa vietējiem sanitāriem, tā. Tā. Mēs dārziņi šitam mājai. Un asfalts, pats ideāls, ideāls asfalts. Vienkārši, vienkārši visot. Ziet, kā ripo. Ideāli, kad lēni brauc. Viņš čārtāk jāsbrauc. Galvenais. Super līdzenis asfalts, super. Turpat vēlo celiņš ir, nu ej, galīgi. Vēl būs zīme pilikt klāt, tad vispār būtu zelta balva jādod. Tur ir rupjākšās asfalts. Iebraucam ar gludāko. Tur sētā iebraucam. Tur braucam sētā. Redzam pa... Nē, ceļš bija gludāks. Vienā gluds. Šis nav dižo zols, šis nav. Mēs meklējam dižo zols. Pavadzēm to šīlt atrast. Uzvoti daudz sastādīt ir. Ā, tur ir kaut kur Latvijas mēža tā māja, tā ofiss. Mēs redzēsim. Paprauksim tur. Moments viens, viens moments. Šis ir vienkārši Latvijas smagās mēža uzbūvēšu. Nu tā jābūvē viss ceļ. Ļoti labi uzbūvēts. Iepēdēsim. Vēl celiņš, kur beidz ceļš pagriežās uz bruģīti,
viņītis uz to māju. Dundagrā dabūju šo baldu, šo māju. Vai, no tā aizstās. Puļažam ritenīt. Vai tā. Ziet, kāda ainevā skaistā. No. Aizbrauksim tuvāk, pastīsimies. Redziet, tu Latvijas meži, nu viņi ir eko, viņiem ir velo, kur piesiet. Nē, ne, viņi ir tik bagāti, ka viņi vilspēdes nici. Redziet, nav. Zimri, kur zimis, klienta centrs, Latvijas valsts meži. Klienta riteņiem nebrauc. Nē, ir riteņu vietnes. Es maldos, es meloju, teku ir. Es redzu. Pibrauksim. Ir. Es te maldināju cilvēkus. Ir. Pie pašām, pie pašas ieejas. Zip, pie pašas ieejas. O, ir. Ir. Ko konskatsīja? Nu, normāli. Nu, piskats saskrūvēts viss, protams, ir. Viss saskrūvēts, kaut mājiņa, kaut ko laiduši, viņi to laku laiduši uz zariem, arī lakojuši zarus, setāt dar īstenībā, citāt tā krāsa nākt no zariem nost, te sūniņam aug, pārāk skābs zem, nu bišķi kaļķi jāuzber, tev sens sāk tā kā mežā, nē, tur ir, tur vienkārši tā ēna vairāk, tur vienkārši tā saulījums nespīd arī. Un tā, skaisti. Un te ir no baļķības sūlītas. Skaisti. Mīļas negatavēja māja apbraukt apkārt. Apbraukt tiek sūliņš koka un metāli. Tā es viņu braukt brauc. Viņu braukt tur. Man nav pīrs, tas tur bremzē. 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 O, kaut kāds. Pasaka. Vien pa gātu brauc. Viens uz zols. Ek ir dižo zols, ko es neieraucu. Ek ir tas dižo zols, kas ir nokritis, apzāģēts jau. No puis, liels bijis ir. Viens dižo zols atrasts. Tā logi viens. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, neziet deviņas. Labi, astoņi, lai būtu. Paziem par garažu, puškas tēm vietu. Garažu tad nosacītu. Pārtaisīt, nezinu ko. Te ir atpūtas vieta, bagā pļauk. Labi, kā tu. Tas pats. Te saules pīrek viņam. Saules. Te pīpā tev. Te ir sauli aizsegi. Un uz jumta ir uzkāpt ir augšu. Nākam paknēs jumts. Antenas visādas arī stāv. Atbraucam tālāk. Sūdīni tikai Liepājā. Smagās, ka viss Latvijā. Stils ir nemainīgs visiem latviešiem. Tā. Tu ir tāds 50s. Viņš kaut kur aiziet. Ā, viņš tikur neaiziet. Kaut kur jau aiziet. Tur tiltiņš ir. Ā, mēs viņu gājām pārjā. Tiltiņš ir. Un šī tāda vēls. Normāli. Te tāda. Iebraukšu ir nulījums. Nulījums iebraukšu. Es gribu, lai man ierakst tajā video novēršas kamerās. Ka man pēkas tāds esmu, atskaits raksta. Ā, man jau patīk, kamera ir. Ā, nu, betons te tev jau trūk kopā. Nu, nav te. Arī pīpākā. Jā. Tā, viens dižozols bija nokritis, sapuis.
Otrs dižo zolis ir apzāģēts. Nu jā. Nu ikā jau vajag. Nu jāņem, pa jāņem vajag tos vainags spīt. Jā, vajag apzāģēt, lai vainags spīt. Kaut kāds striķis apsiets apkārt. Ieizlās birka, varbūt rakstīts paredzēts nozāģēšanai. Ā, arī dižo zolis, te, kur ir Latvijas privīta apkārt. Tiešām tas ir dižo zolis. Es tā gan es pasmējos šim dižolizolim ir apjūta apkārt Latvijas pīnīti lentīti tur krīt koki un es viņš apmēr tas vairs nav aptīts tas vairs nav aptīts gan es, ka es braucu es viņu nepamanīju nu viņš ir nu Nu, viņam ir kādu 120 gadi, ne vairāk. Es zinu, kad man ozvēlis liels izauga pa 80 gadiem, pus no tā koka izauga pa 80 gadiem izauga. Nu, nu tāda resta, nu tāda puse. Tā. Vienkārši, viņš jau, vecāks viņš jau ātāk arī auga. Vienkārši viņam kādā brīdī augšana var pieapturoties, jo nepietiek resursi. Tāds. Jā, tas ir dižos valstē. Tāds apzāģēts. Nu, nezinu, nezinu. Nē, nu viņam tā, ja viņš sasparosies, viņš izaugs. Vienkārši. Ja varbūt bija kaut kādā ļoti daudz nokaltuši koki, zari. Uz alu jau var paplucināt pa jāņiem. Lai jāņi liek vainams. Palaust, lai vainags veidojās. Bet, nu, lai kad ir lauzuši kaut ko, lai kaut zara, nu, kad tuši sausai noņemt. Nu. Nu, šāda fiška te ir. Es tagad iedod redzēt, arī ir šūtīt pilētu dižo zolu. Zaļā lapa. Bet, nu, viņš ir nozāģēts, arī nozāģēts. Ar nāk līdzīts, protams, kā savādāk. Vienagli nocīst, jo viņš ir nokritis, viņš ir gribēja noņemt laikam, nevarēja nāk izraut vai kā metāla plāksnīt. Nu, titā noteikti nevarēja izraut. Un tāds ir dižo zola, tā mums te ķirmī. Man tu šeit bija izvēsts putiņš, kāds tikko izlidoja. Kaut kāds, viņa ēd kaut kāds tos ēd. Putiņi izēduši. Kārtīgi izpūjis. Kārtīgi izēsts. Kārtīgi trupi. Ciet. Dižo zils tas jums. Ir tik sauss iekšā ir izkalts. Ciet, apakš ir apkārt jau vests dzīvs. Un vidī iztrupējis vidi. Sauks, bet rokas tā smilkšainas paliek gan rīz. Un akmenis, lai jāzīt, te ievāc akmenis, ko tur tā kā tāds saliecies, izsaudz kaut kā tā. Bet, nu, labi, iesim tālāk. Tajā zibenī, tajā uzola zibenis izpērs nesen. Ļoti nesen. Svaigs zibenis izpērs. Nu, tā kā vakar. Vakar varbūt, ka nē. Ziniet, tā diena zibens iespējas te, kur mīzi noplēst nost. Noplēst mīzi nost. Šitā viņa jātīra, citā te savairs uz kukaiņa apakšā. Milzina daudz, un arī noplūs. Un tur arī iespējas zibens, tur ir zarā aizgāja. Nu, varbūt viņš vienkārši mitrs pārāk slapš. Bet tāds, bet tas uzvils tāds. Tāds. Un tāds. Jā, tāds pagājās. Baigi. Visā kurmā. Nošauts visā kurmā. Iet apakšā. Pa vītni viņš aiziet. Pa vītni. Tur tā. Tā uz augšu. Vai pa zāru vai kā. Un baigi. Tā kā arī. Kas te ir? Kaut kas ir. Ā, teiktu, ka kukaiņi, putniņi vienkārši
Zeņi nav. Zeņi nav. Tad man tagad zeņi. Zeņi nav. Man zeņi tāda zenās kaut kad. Kad redziet, ka vienkārši skan viss mešs. Pēc pēc vienu zeņi nedzird. Takšņa tā. Tak, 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 tak. Ne, meži, ne, ozolta ir. Ozolta ir. Rik arī krits viens koks liels. Nogāzies. Sakam, arī ozols ir. Nu, īstās, nu, kā uzvils varētu būt arī. Bet arī viss trupe, iztrupējis. Bet kas ipnējis, ka viņš nolausis ir, jā. Viņā var redzēt gadskārts. Gadskārts var ļoti labi redzēt, te ir. Te var, ļoti, te var saskaitīt, cik vecs koks ir. Tu esi saskaitiši. Pateikšu, cik tā kukas gada. Man tāda puļķiša nolika. Te ir 20 gadi. Es tā, nu, mērīšu tādu attālumu, tādu aptuveni vienkārši. Tas tā, tā, 20, 40, 60, 80, 80, 120, 120, nākamais ir plus 60, 200. 220. Nu, varbūt tās, jā. 220, 230, 240, 230 gadi. Šo kokam ir. Bija. Nu, tā, nu, aptuveni. Protams, te var precīzāk līdz. Te var skatīties, kā kuram gadam bija. Nu, cik tā viņas mainās. Bet viņas diezgan ir. Jā. Nu, tāds gads, tik vecas koks ir. Nu, tas bišķi, nu, tad uzlām bišķi vairāk, jā, gadi. Es pat trīsiet pa mazu pateicu. Tā. Tā, pilstumis. Te viss ir aizaudzis. Tāds purvainis. Tad vēl, ka purvs te ir. Nu, te varbūt, ka ir otrā pusē. Nē, nu tad tāds zem vieta. Tāds puru visāds krastis un stāvs. Nē, paldētās nekāds te nav uztaisīts. Kāda paldētā jau uztais? Te klusa vieta, izrokiet. Tā kaut sali jau veidojās pa vidu. Tā, zinu, šā veca pīte ir, kur puse tek tā upa piekšā. Viss tās tek stāvošs ūdens. Ļoti augsts stāvošs ūdens. Tāds mutnī. Viens koks, nu, tas var pārēt mēģināt pārēt pār. Tur vēl, cik koks nukrituši. Šeit, kādreiz, laikam, bijusi, nebija tik stāvošs ūdens, jā. Un te vienkārši uzplutinājuši, un tas parks vienkārši pūst kopā. Tas Dundags parks vienkārši mitas pārāk ir. Ūdens neprojām. Te koki vienkārši viņi tādi. Viņi visi tādi sūnam noauguši. Tādi ķērpiem. Mitrums baigais. Nu, vaļā mitruma tādā mitrā, bet tāda liela koka neaug pārāk no tās vietās. Redziet, nu, tur uzvalt, tā augsta. Redziet, ka augsta uzvalt tur uzaudz. Tas ir tur. 10 metri. Nu, jā, 10 metri var būt. Liels uzvils aug. Pits. Tur kaut kā kustās. Uzdziltiņš. Kustināja. Saulīt izpīdēja. Tā jā. Būs citu režīmu. Vai pārgaismojās. Jā, jau tagad bišķi tumšāk. Tā. Tad bišķi tumšāk. Tā ir baigi pārgais mājās. Tas sāla kaut kādi ilti viltēs ir tik grieži. Nu, tur arī grieži acīs. Ok. Tā. Super. Jā, tā tev man kāds iziet nav. Tikā tā kaut kādi ir. Bet es neticu, ka es kaut kur iziešu.
vai man būtu jāiet. Es iešu, rūku iziet. Tā, šis ir Latu zols, kad bija apzāģēts. Šis dižo zols, kas bija jau, kad bija apsiets ar prievīti, bija. Šis dižo zols bija viens zars nuzāģēts no puises. Tur bija ar tādu, es kaut kādīgi, nu jā, bieži diškabārdes, milzu uzo audze. Nu jā, es pat stienē aizgāju stienai, pāci upi. Stienē aizgāju, tur nebija, toreiz nebija izpļāts. Varbūt, ka bija, bet tur bija tāda brikšņa bija, jo haidī. Es stienē aizgāju un viss. Šis viss aizaudzis, šis viss aizaudzis ir. Šis viss aizaudzis ir. Es strādu tik tu pie, jā, tik tiešā pie jau. Es strādu tu, ko es strādu, ko te patās ir. Un tā. Un ko te, ko es te varēju Liepalei. Mēs tur bijām, jā, tikko atnācām no tās puses Liepalei. Es kaut ko, nezinu, bebu grozum. Un kas es ar kaut kas nugrausts un sapojas. Nu, bija liels diškabārds, liels parasts. Bija tāds, jā, bija diškabārds. Viņa maz ir. Ne Eiropas lapēgla. Nu, es tur tik nepaskatījos. Tas ir, tas vēstījums bija, ka te ir pieci. Nu, tiem ir pieci dižozoli. Es atradu tikai. Divus, Latu zols un dižo zols. Latu zols bija apzāģēts, un tas pareizes ars. Un pareizes trīs es neatradu. Pirimidālais uzols. Te patās kaut kur. Pastīsimies. Atpakaļ eju, pastīsimies. Varbūt ieraudzīs. Ejam pie slūžam. Kuriem mums vajadzēja patrīt numeriet un patrīt. Tie ir ļoti dziļši, tie ir 1,10 m dziļums. Tā, lūžas varās ciet ar ozola baļķi. Ozola baļķi, tur daudz redzēt nevar. Ozola baļķi. Kā tas ir? Es esmu tagad telos video, es vajadzīšu svajā cepat šito te. Te pieši muļķiem ir mēģinājuši žūgu taisīt, neuztaisīt. Un tāpēc es iešu lejā iztāzes šos man baises. Tas jau neies neapkasās. Labi, ej. Tā, te turpmāk nekā nav. Baigi, koks saka, tur kustam šķērsā papakšķi jālien. Nu, varbūt, ka vajadzē. Nē. Es tur nustikšu un tomlīdzīgi. Tur ir pūdus kaut kāds pīlītis iztraucējuši. Netraucot pīlītis. Varētu pat turien kaut kur noiet, lai varētu redzēt. Nezinu, ļoti pateikt. Varbūt ir patās ezīši. Patās ezīši. Negaši tā var redzēt. Kā tur iztāk. Es domāju, ka tur šobrīd tur varēšu ezīt. Okay. Kaut kas krūmas augusts, te nav krauju, daudz krauju. Tad bagai grūši. Tas kaut kas nenēm bišķi. Turās kaut kas. Piku. Slūža teikt, ka tur noplīsti, tur ir pīla augstā. Pīla augstā ir. Nē, baļķi pīt saules. Pīlīt augstē. Līdzi ziņiet, es tur nav. Mazā pīlīt ir lejā. Tur pīlīt lejā. Pīlīt mām augstā. Un tur ir kaut kāds metrs varētu būt.
ar kokiem pareizi betons. Betons kārtīgs jau. Dzīvs, nu, bet nu. Tā tā kūrīja tā. Nu, te koks, bet nu, tur tur labi gabaliņi. Koks ir kaut kādi, nu, tur. Viņi nevar visu nupludināt mūs. Nē, pa turien, pa to māju var nupludināt. Nu, tur ir truba, un tur var nupludināt visu. Pat ar to, to māju. Labi, slējā nevajag šeit tādu betonu pakāpienu. Sapēc, it kā pa, var noiet slējā, pa te. Pa te ir noiet slējā. Jā. Bet es negribu. Es visu redzēju, ko gribēju. Pilīts redzēju. Mazās. Varētu nevajag neko. Dundags zirnās. Iesim, pastīsimies. Kā tas viss sastāv. Tā ir puķi. Es kā viņš te laukšas tīstīsies. Tā pilns pirms. Tusiņa vieta. Stāķi caukšā, līgzdiņu stāķi. Stāķi minīgi stāķi. Nu tādas dzelžikšas, brīn, uvijos. Sāķi līgas draukšu, tāpēc tās. Tieši galvas sienas, lodziņi. Tā kā brusām ir vieta. Tāds. Pēcīs kā dzelzs tur stāv iekšā, kas pa milzīgi dzelžu gabalu. Cik es tev tehnoloģisku lietu. Uz ko viss griezās? Ah, tas griezās, uz ko griezās vieģinātājs. Tas stāv joprojām šeit. Ja domājaties, kāds zilžu gabals. Un kas tas iekšā? Uz viens grūv detektors. Vēl kas skrūvas. Tehnoloģiski iekārti joprojām stāv šeit uz vietas. Super. Roka manē, cik gaši, cik bīdīgi. Divi pirksti biezumā, gandrīz. Tur tam viss mehānisms, mehānisms. Nu, labi, tad nav tur. Es to necilēsim. Tā, baļķi, kas apšaukšā stāv. Sagrūs, varbūt tās ir pirms 100 gadiem, nē, bet nu, 60. Sagrūs, tā joprojām stāv. Un te aliņa dzer. Te tāda aliņa dzeršana vieta izrādās. Tā tās dzirnavs. Te kaut kāds kociņš raudas no kalts. Nē, uz uguns sādērs ir nekas neaugs. Tikai dzirnavs var stāvēt uz uguns sādērs. Šitā ir uguns, kur ir stāķis, tā ir slīgas, tā ir uguns sādērs. Nu, koki jau uz viņu neaug. Nu, viņi var izaug, bet nu, ātri viņi aug un ātri kvaile. Viņa jau dziļāk tur ir. Tur tie aile aiztaisīt ciet. Tad kaut kas te ir pārbūvēts. Kaut kas vecs pārbūvēts. Tā aiz ailes ciet būvēts. Tad te kaut kas stipri pārbūvēts ir. Nu, tā. Bet tā aiztais uzreiz gatava. Un nekad kaut kas remonts bijis. Tur kaut kāds... loks tur bijis, loks tur bijis. Tad ir logi ķiļi, pēc tam... Es esmu pārējāk viņam pilīt. Vai daudz lokas pārējā īstenībā? Viņš tādus. Nu, dzirdi, nav tāds dzīvot nav slikti īstenībā. Lieli, par lielu telpu. Lielu telpu te ir. Varētu būt 1, 2, 3, 4, 5. Un kādi 9. 10 metri būtu ir klausies. Var teikt 100 kvadrātmetri. Kad stāvs, ir mēs tā 1, 2, 3, 4,
400 kvadrātmetru mājiņš tā ir. 400 kvadrātmetru. Nu, normāli, normāli. Mazdamas nav. Tā. Man es esmu sudienu, nu, lai viņš nelidīšu pirms galvas. Šķidrumu nekādējiem. Tā papakšējiem. Nē, papakšējiem. Nu, te ir tāds tehnoloģisks dzelis. Tāds pats, kā bija pilī. Tāds pats. Bijis. Nu, tāds. Dzelis. Tas kaut kā aizvērķētu. Sārķēt. Tas ir, laikam, brūsas bija sārķēt. Nu, brūsas tās bija savilgts kopā. Tur arī dzelši. Tur dzelži arī ir. Kaut ko savu, tur arī nāk dzelzis arā. Tur nāk dzelži arā. Tur augšā arī dzelzis ir. Jā, kur arī dzelzis ir, kur arī dzelzis ir nāk arā. Dzelzis arī nāk arā. Kad tas stāvs varētu būt, cik te stāvs? Šis stāvs varētu būt zemes partija. Te nav augstums liels. Nav divi, nu, būs 2,5 metri. Ja grīdi ielikt, tad būs 2,5 metri. Bet es stāvu uz zemi. Es stāvu uz zemi. Tas ir mūsu laika celt. Bet tas ir tāds tehnoloģisks. Vai, prieņš, es kaut mēs kustāt. Nu, bijos otru reizi. Ok, stiemies. Augšā neko netapsi. Zemes, vai atsies nīgi durās. Kaut kā mājas dzīvumā. Nu, tie kādam tas pieder. Tā kā ripšanēji tagad atvainojoties. Jā, te ir tādi divi akmeņi. Tā viņš tam mūrēta tagad. Man pazies, kā galva. Priekšā tas viss panā. Te liela buķis, nezinu. Milzīgi guļķis, tīmā. Tīm milzīgi guļķis, ka tā mē. Ļoti liela. Un tāds viena. Tiedzākā viena maz neliekas. Guļķis tāda zolīda ir. Tad nāk kaut kāda no tās puses. Kaut kāds vilnis spradzis nāc. Nu, nesen nograuts. Nē, es brādzēju, nebūtu, es nezinu, grūti pateikt. Varbūt karu laikā sabombardēju. Es vēsturi nezinu, neesmu pētījis. Neesmu uzzinājis neko. Tā gribētu. Ok. Vārpus visi atpusēji izbrūts, visi tie akmiņi. Uz vārpus viss nav izskrītas arī. Viss uz vārpus izskrītas. Labējiem ārā. Un šitas šis no granīta, tas ir bazalts. Šis tiekāks, tas ir tumšies, tas ir ļoti vecs akmens, kas ir šitie tumšajā granīti. Ļoti, palāk ir ļoti vecs. Un pārstāvā viss ir Latvijā sakne granīti. Lielākā daļa. Tik es redzēju. Oi! Tikam ārā. O, super. Tā. Nu, atpēc tāds, kaut kā mājiņš tāds skaists ir. Arī vecas ļoti. Nu, šīs čunītas jaunās. Te pat tāds blakām upītāk. Bišķi ir, bišķi nav. Pagriežoties vēļa. Eva! Nē, tas ir pagājušajā gadā. Jā. Ah. Es pagājušajā gadā jau varu. Nu. Tā teikt, jo vecāks jau labāks ir. Ja ir 10 gadu veci, un vispār labi. Tik labi padarīt. Ja man vispār, man jāapgriežas otrādi. Kad redzi, kā ceļas. Un tu tuvāk ir, esi traukas tu. Vai
jau tā ķepsīt. Zāģi nolikt mūs. Vai kaut kāds uguns, kurš tur ir? Var pat redzēt, teiens. Nē, nevajag, neciešaties, viņas pārspēt tikai. Nevajag. Kā tagad? Man patīk, ka cilvēki cenšās. O, filmē. Baigamīgi. Mēnesis ir ļoti augsts jau ir. Uguns, kurs kurās. Super. Veči sēž. Divi. Es arī. Trešais. Gaišs. Pēc stundas būs saulēts. Tā dokumentējām kādus. Tā mēs... Leo. Leo Brauls. Mēs tagad miglu apkārt, protams, nu jā, paldies. Dundā, kad zinīja, ka žēst tāds. Jā, tad ir skaisti saulēkts, taisās jau pēc 40 minūtēm. Jā, un tur starp citi mēnesi. Nu, tur ir mēnesis, protams. Jā. Kurši... Es domāju, ka tur saulēkts būs. Jā, bet es domāju, ka tur. Nē, viņš domā, ka tur. Nē, es domāju, ka tur, bet viņš domā, ka tur. Nē, mēs tagad redzēsim, kur būs. Bet mēs skaidrs zinām, ka mēnesis ir uzlēts tur. Un, ja mēs mēnesis skatās, tad zinām, ka tur jau jābūt kaut kur saulē. Kaut kur. Apmēram. Un viņš jau tur īstenībā ir. Jā. Bet mēs skaidri redzam, ka īstenībā viņi kad saule būs tur. Ka viņi uzlaiks tur, tur. Jā, bet kā, varbūt, ka mēs izlasīt, viņš jau mēnesi pagriezīsies. Viņš tālāk aizies uz savādā. Labi, gaidām. Labi, jāiet. Laikam jāiet gulēt. Vēl nav saule. Nav. Vēl minūti jāgaid. Es domāju, ka... Blin, aizrām man nav. Domā kārtīgi. Nekas nav sadedis. Jā, tieši. Es mūsu, nu kurs palika? Viss malks. Skaisti.